Labdien visiem! Mani sauc Ilona, un šodien es vēlos pastāstīt savu liecību, kā Dievs ir izmainījis manu dzīvi un kā Viņš ir finansiāli viņu svētījis. Vairākus gadus atpakaļ es ienācu šajā draudzē, pēc tam dažādu apsvērumu dēļ es viņu pametu, bet man iekšēji vienmēr bija šī sajūta, kā ir tad, kad tu esi draudzē un kā ir tad, kad tu neesi. Tos 5 gadus, kad es vairs nebiju draudzē, dzīvē bija tā, kad man likās, ka viss juka bruka. Manam vīram bija arī finansiāls problēmas, viņš bija parādos. Mēs arī dzīvojām pie maniem vecākiem un bijām atkarīgi no viņiem. Vienmēr mums bija tā, ka līdz mēneša beigām nepietika naudas, mēs vienmēr aizņēmāmies un tad no nākamās algas atdevām. Es arī strādāju algotu darbu. Es pelnīju 500 eiro, un tas man likās normāli. 10 eiro tajā brīdī man likās ļoti liela nauda. Un tad, kad es domāju, ka man dzīvē kaut kas jāmaina, tad vienmēr man blakus bija cilvēki, kas teica, nu nē, tev taču nesanāks tur iet. Nu, man bija tā doma iet īrēt dzīvokli. Bet parasti bija blakus cilvēki, kas teica, tev nesanāks, tas taču viss dārgi maksā. Es sapratu, ka es netikšu galā un ka mana dzīve ir galīgākā bedrē. Un tad atkal mani uzaicināja mana mājas grupas vadītāja. Un es sapratu, ka es iešu uz mājas grupiņām, es iešu uz draudzi un es iešu līdz galam. Atgriežoties draudzē un mājas grupiņā, es sāku atkal lūgt, lasīt Bībeli, klausīties daudz mācītājas prediķus un pielietot to dzīvē. Jo tad, kad es biju prom, es arī domāju, ka es to darīšu, ka es lūkšu, lasīšu Bībeli un viss man tā arī turpināsies, tā it kā es esmu draudzē. Bet dzīve pierādīja to, ka diemžēl tā nav. Pagāja kaut kāds ilgstošāks laiks, vairāk nebija man tik daudz lūkšanas, nebija man Bībeles lasīšanas, kamēr tas izsīka pavisam. Bet tad nākot uz šo draudzi un dzirdot sprediķus un sakārtojot savu dzīvi, kā māca mūsu mācītājs un mājas grupas vadītāja, es ļoti strauji piedzīvoju finansiālu svētību savā dzīvē. Un klausoties arī sprediķus, man ļoti motivēja tas, ka mācītājs ļoti mācīja par došanu. Un desmitās tiesas fenomenu tiešām es esmu pārbaudījusi savā dzīvē, dodot. Un tas ir tiešām pierādījies, ka Dievs pārdabiski man ir svētījis, man vienmēr visam ir pieticis. Iesākumā, kad es sāku pati nodarboties ar skaistumkopšanu, ne viss gāja man tik spīdoši, kā es domāju. Bija man arī tāds laiks, kad es tiešām ļoti lūdzu Dievu, lai man iedot kādu klientu. Un tad bija viena diena, es tādu piemēru minēšu, kad man pat nebija īsti vairs naudas. Un es lūdzu Dievam, lai iedod man klientu. Pulkstens jau bija 8 vakarā. Es ritīgi lūdzu Dievu un sapratu to, ka noteikti šodien man Dievs neiedos nevienu klientu. Bet pulkstens 9:00 man atzvana zvana telefons. Es paceļu un saka, kad ir klients, kas grib atbraukt pie manis un uztaisīt, lai es uztaisu nagus. Un es domāju, ārprāts, tā ir tāda Dieva svētība, un viņš tiešām mani ir sadzirdējis. Bet ziedojot un lūdzot, es redzēju šīs lielās izmaiņas savā dzīvē. Mans klientu pulks vairojās, un es arī varēju vairāk ziedot Dieva valstības sēšanā. Un tas tiešām ir pārsteidzoši, ja tu tiešām sēj uz svētību, tas arī tavā dzīvē atgriežās. Strādājot uz sevis, es tagad vispār vairs nevarētu iedomāties, kad es ietu strādāt algotu darbu. Es varu vairāk laika veltīt ģimenei.
Es arī kalpoju, vadu mājas grupiņu, kur es varu celt citus cilvēkus. No sākuma, lai sāktu strādāt uz sevi, man bija ļoti lielas bailes, kuras man nācās pārvarēt. Tās es centos salauzt lūkšanās. Man bija ļoti arī pašvērtējums mazs. Es centos izlausties, arī ko es darīju lūkšanās. Es vienmēr apliecināju, ka man vairs nav mazvērtības domāšana. Man bija arī tāda neliela tā kā trauma, kad man visi teica, tas jau ir daudz, visi to dara un tev nekas nesanāks. Gada laikā Dievs pilnībā izmainīja man dzīvi uz 180 grādiem. Mana finansiālā puse sakārtojās. Mēs tikām vaļā no parādiem. Vēlos pateikt ļoti lielu paldies mācītājam. Bez viņa noteikti mana dzīve nebūtu izmainījusies. Un arī lielu paldies mājas grupas vadītājai. Es iesaku katram nākt uz dzīvu draudzi, kur ir dzīvais Dievs, nāc uz Kristus pasaulē. Jo šeit tiešām ir stipras personības, kurām ir tuvas attiecības ar Dievu un kuri var pacelt tevi un pilnībā izmainīt tavu dzīvi. Un ja arī mana domāšana mainījās, esot draudzē, te noteikti izmainīsies arī tava un arī visa tava finansiālā dzīve.